Tālūk, mēs te, ja bez pareizāk. Es ļoti sapriecājies, man te trīs brīnišķīgi viesi ir, jā. Vispār šodien ir meiteņdiena. Meiteņdiena? Nu, dāmu diena, jā. Vētrā ļoti daudz dāmu, jā. Tā tas ir, jā, pat ziņas mums lasa, nu, viss tā kā vajadzīgs ir, jā. Viesu laikā mums šodien būs, nu, pārsvarā mēs tā pārnesīsimies un drīz tā kā uz Cēsi, jā, vairāk, jā. Cēsu mākslas festivāla viena no organizatoriem un pārstāvēm Sanita Ozoliņa pie mums. Labrīt! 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 Labrīt. Un ļoti svarīga Cēsu mākslas festivāla sastāvdaļa, muļķīgi skan, protams, jā. Bet, Pērlīte! Pērlīte, jā. Viena no pērlītēm. Tīna Šipkevits, labrīt! Labrīt! Sveicināt. Labrīt! Kas ar jau pavisam drīz 16. Jā? Jā. 16. Jūlijā būs tur kopā ar savu brāli. Nav ko slēpties, nav vērts, tas ir ļoti zināmais Šipsī, un viņa koncerts būs viena no svarīgākajām vai nesvarīgākajiem posmiem šajā mākslas festivālā. Labi, Sanita, tad vārds jums, un kā tad mēs tagad tiksim ar to visu apjomu galā, jo tas ir ārkārtīgi liels, tas nav tā viens, divi, trīs dienas, tas ir maratons. Vesels mēnesis. Jā, vesels mēnesis. Nu jā, nu, tad jāsaka sekojoši, kad svinam. Šogad esam 10. Gadā iegājuši. Arī jūs. Arī mēs, jā. Mums viss paralēli ir pozitīvs. Un jā, un priekš 10. Gada esam sarūpējuši tādu diezgan pārpildītu, varētu teikt, programmu. Pilnīgi un dažādām gaumēm. Uh-huh. Un apmeklētāji varēs baudīt gan mākslas izstādi, kas jau izsenas mums ir populāra šogad ar nosaukumu Laikmetīgā ainava. Noskatīties īpaši atlasītas pasaules kinofilmas un pēdējā gada spilgtākās profesionālo teātru izrādes. Pie mums būs gan Nacionālais teātris, gan Dailes teātris, gan Liepājas teātris, gan Ģertrūdes ielas teātris. Tāpat arī mūzikā būs daudz un dažādi pārsteigumi, mūzika dažādām gaumēm, ne tikai klasiskā mūzika, es pat varētu teikt eksperimentāla mūzika un arī jauni un spēcīgi mūziķi, kas negluži ir populārā mūzika un negluži arī klasiskā, tad mēs manevrējam un eksperimentējam šajā gadā. Un jā, kas tad vēl? Kā ierasts Pils parkā gaidāms grandios pasākums, īpaši šim jubilejas gadam, tiek gatavota slavenā Džordža Geršvina opera Porgijs un Besa. Izrādīsim to tātad Cēsu Pils parkā. Jāpiebilst, kad arī šis te koncerta iezudējums brauks uz Liepāju, tā kā tie, kas nepaspēs uz Cēsīm, varēs rudenī aizbraukt uz Liepājas dzinteru un noskatīties, noklausīties šo te koncerta iezudējumu. Nu tā, un šo piekdienu atklāsim mūsu festivālu, kā jau ir vairākas reizes minēts, tad kopā ar pozitīvus mēs startējam arī viņiem 10. Gads, arī mums. Un mēs sāksim ar laikmetīgās izstādes atklāšanu. Kur to mēs kur? Skatāmies? To mēs skatīsimies arī kā ierasts jau 10. Gadu Cēsu vecajā alus brūzī. Vecais alus brūzis šajā nedēļā tiek rūpīgi uzprišināts un sagatavots tam, lai cilvēki atkal var būt pārsteigti un sagaidīt jaunus pārsteigumus un ieraudzīt jaunus darbus, jo šajā gadā mēs esam, kā jau minēju, par ainavu un esam uzrunājuši vairāk kā 10 jaunos māksliniekus, kas piedalīsies ar saviem darbiem, būs liela formāta gleznas, būs dažādi pārsteigumi, ko es vēl nestāstīšu, jo šī izstāde tieši tas, kas ir lielākais pārsteigums visā. Viņam ir koncerti, kur cilvēki jau tā kā sagatavojās, viņi aptuveni zina, uz ko viņi iet, bet tieši šī izstāde tas, kas cilvēkus dažkārt šokē, un tā kā mēs savā vidū smējamies par to, kad bieži vien tas, ka mēs nošokējam, ir tas pats labākais, kas vispār festivāla laikā var būt, jo tad cilvēkiem ir iemesls runāt, ko tad viņi ir redzējuši un kas tad tas ir bijis. Nu, mums kas ar iemesls piemēru runāt kādu? Jau vakar Jā. Bija pašas Cēsis, mēs ar Andri tieši saslavējām to, ka Cēsis ir ļoti uzposušās nu, pēdējo gadu, daudz jau gadu laikā, un jūs jau teicāt, ka tiek uzprušināts arī alus brūzes un droši vien, ka daudz citas vietas vēl ir ieguvuši kādu jaunu izskats gatavojoties festivālam. Un kas, ar ko jūs tur pārsteigsiet? Jā, vēl. Nu, jāsaka tā, ka tas uzprišināt šajā gadījumā tas nav tā, ka mēs veicam eiro remontu. Mm-hmm. Tas nozīmē, ka mēs šīs vecās telpas iekārtojam tā, lai māksliniekiem būtu atbilstoši. Piņemsim tas šajā gadījumā tiešām piemērs.
pauzu zariņas lielformāta gleznojumi. Nu, tā telpa ir jāatrod tāda, kas, tā teikt, nerunās tik plaši, kā runā šis mākslas darbs. Un tad telpas tur ir ļoti daudz, un lai atrastu īsto, lai tiešām tas būtu tā vieta, kur tas labi izskatīsies, nu, tad tas ir tas darbiņš. Un tāpēc, kā jau arī pirms redzījuma smējos, kad beidzamajā brīdī skrienam un vēl daram un meklējam īstās vietas un īstos akcentus. Zariņas māksla jau arī ir pietiekami šokējoša, arī tā viņa sākusies un tā viņa turpinās. Kas ir vēl bijis tāds, nu, jūs teicāt par dažas šokējošas lietas, kuras pēc tam saka, oh, tā bija īstā. Nu, tā aptuveni piemēra. Jā, aptuveni piemēra bija kādu laiku atpakaļ, ja nemaldos, 3 gadus, tāds melns, milzīgs spilvens piepūsts. Nezinu, vai jūs atceraties vai redzējāt bildēs, bet bija tāds milzīgs spilvens, kur viss teica, nu, kāpēc, un kas tas ir, un ko viņš dara. Un tieši tā dēļ, ka tas apjoms bija, nu, tiešām divstāv mājas lielumā, es teiktu, kad tas bija tas, ko cilvēki pēc tam runāja, nu, priekš kam spilvens, ko tas nozīmē, kāpēc viņš tur ir, un ko viņi ar to gribēja pateikt. Nevajag katru reizi to kartīt likt klāt, jā, jā, tieši tā, un tas ir tas interesantais, kad cilvēki pēc tam runā un uzdod jautājumus un interesējās, un tas tikai tāds ķēdes reakcija, kad mēs uzliekam vienu un jautājumu pēc tam nāk gūzmām. Kur tas spilvens ir tagad? Pilvens tagad vairs nav. Uz viņa neviens neguļ milzis. Jā. Bet būs kaut kas arī tāpat šogad interesants tāds, būs, jā? Būs interesants, pieņemsim arī interesantais, kas varētu kādu iespējams uzrunāt, lai atbrauktu uz Cēsīm, būs laikmitīgās tātad, ainavas ietvaros, tiks izrādīts arī vācu izcelsmes eksperimentālā kino režisora mākslinieka Jamesa Benninga video darbi. Tie tādi video, kas ir lielākoties atlasīti šai reizē tieši par ainavu. Un tas varētu būt tas, kas arī uzrunātu cilvēkus, jo ne tikai mēs skatāmies tādus tādīt plakanos darbus, bet mēs skatāmies arī šajās pašās Alas Brūzi uzliek maustiņas un esam, lai arī esam, pieņemsim, telpā 20, mēs esam tā kā viens ar šo te darbu un klausamies un skatāmies. Tā kā tas arī varētu būt tas uzrunājošais. Bet, nu, koncertu ziņā tās galvenās vietas ir divas, tas ir pils, nu, tā ir estrāde, jā, Cēs. Nu, negluži. Nu, negluži. Tas lielākais un nobeidzošais pasākums mums būs jā, Cēs pils parkā. Koncertzāle, protams, kas mums ir māju vieta jau teju, un tad būs vēl pāris vietas, būs vecais puķu tirgus, kur mums būs koncerts, un būs arī baznīca. Baznīcā būs sakrālās mūzikas un Latvijas kora koncerts, kas iekrīt brīdī, kad Cēsis viņas 810 gadi, līdz ar to tāda maigāka, skaistāka nocijā šajos svētkos, un puķu tirgu savukārt. Mums būs radio kora grupas un Matīša Čuders skaņu ainavas koncerts. Tā kā tas ir tas, ko es teicu, ka dažādas gaumas un jebkuras vēlmes mēs varēsim apmierināt. Tāpat tās, pieņemsim, tas kā man šķiet, kad jaunieši un cilvēki, kas ir ar ekspresiju uz tu, tad tas būs mūsu jau drauga, jāsaka, Šipsī koncerts. Un Šipsī šajā gadā mums ieteica, kad vislabāk viņam skanot kopā ar māsu. Līdz ar to, tad droši vien, ka dodam vārdu arī... Jā, Tīnā. Jā, Tīnā. Kas reiz esot bijusi pārsteigums šajos koncertos, bet nu jau tā kā tāda pastāvīga nu jā, dziedātāja jā, un izpildītāja mūziķa. Jā, nu tas jā, sākās decembrī, kad es uz divām dziesmām uzkāpu brālim līdz skatuves, un uz vienu dziesmu paliku vienu pati. Un tas turpinājies mājā, kad notika tas pats Rīgā un arī dažās citās pilsētās. Un tad tagad Cēsīs jau būs otrā reize, kad mēs šo darām. Jo mums jau vienreiz bija koncerts mājā, Cēsīs. Tev līdz ir ģitāra, es domāju, tā jāizmanto noteikti. Jā. Tagad tu esi bez brāļa, jā, nekā darīt vienai pašai. Bet mēs tevi atbalstām. Mēs tevi atbalstām. No trim pusēm. Auditorijas, starp citu, ir liela, es pat domāju, pat lielāka. Es atvainojos, kā Cēsu festivālā, jā. Tā kā... Nu jā, ļoti palīdz ar stresu šobrīd. Ko tu stresos? Es atceros, tu gāji, tu vēl pirms dažiem gadiem nāci mums 1. jūnijā, jā, nu,
nu, tā, tā bērnu aizsardzības dienā lasīs ziņas. Jā, jā. Tu biji labākā ziņu lasītāja no tiem jaunajiem cilvēkiem. Un pirms dažām dienām tu Playground festivālā arī taču jau dziedāji. Jā, un vairs nelasīju ziņas. Jā, jau, nu, šai pašai auditorijai ļoti lieliem plašiem. Jā, tā kā kāds tur stress viss kārtībā, kas tas būs, ko mēs tagad dzirdēsim? Nu, var cekot, man bija doma no sākuma spēlēt kaut kādu lēnāku dziesmu, jo es pārsvarā tomēr spēlēju tādas liriskos skaņdarbus. Taču es sapratu, ka tomēr rādio ir tāda vieta, kur vajadzētu spēlēt kaut ko ātrāku, un tad es izdomāju, ka spēlēšu Alt-J dziesmu Breeze Blocks, un šī ir grupas, kuras koncertes biju novembrī Amsterdamā, un tā ir viena no arī manām mīļākajām grupām, un man viņš šķiet diezgan pietiekami svarīgi, lai nospēlētu šo dziesmu šobrīd. Nu ko, būsim svarīgi. Tīna Šipkēvica viena bez šipsī pagaidām, bet pavisam drīz jau 16. jūlijā Vidzemes koncertzālē Cēsu mākslas festivāli ietvaros, tad viņi abi būs dzirdami. She making candy hats to run away with all her dark saggy clothes and breeze blocks. Such was in the fear with me again, never kisses, I ever send a full stops. Do you know where the wild things go? They go along to take your honey. Break down on me, build a breakfast, now let's eat my low, low, low. Muscle to muscle and toe to toe. The fear has gripped me, but here I go. My heart sings as I jump out. Your hair keeps sand as my eyes shut in. Do you know where the wild things go? They go along to take your honey. Sleep at the breakfast, now let's eat my low, low, low. She brides his car, she spied his pistol shot, her head down, saggy clothes and breeze blocks. She's my fiend, queen of my vaccine, my low, low, low. Muscle to muscle and toe to toe, the fear has gripped me, but here I go. My heart sings as I jump out. Sand as my eyes shut in. Her dark and saggy clothes and breeze blocks. Jamaline, disinfect the scene. My low, low, low. But please don't go. I love you so, my lovely. Neko nedzirdēju, es dzirdēju mieru, paldies, Tīna. Tīna Šipkēvica dzīvajā izpildījumā, radio SVH ētrā,
Mēs jau pirms stundas piesakot, ka tu būsi, jā, un ka būs arī pārstāvi no Cēs mākslas festivāla, teicām, ka jokojām, var teikt, tā teicām, ka nu, pagaidām Tīna izpildo pāris dziesmas Šipsī koncertā, bet drīz jau viņi izpiedīs Šipsī, un tad viņš nāks un izpildīs Palīdā, pāris jā. Dziesmas jā, viņa. Jā, tas joks vienmēr ir brāli par jā. To, ka... Jums pašiem arī tāds, jā? Jā, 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 jo septembra koncertos bija tā, ka es biju tas cilvēks, kurš liek aprocītis tiem, kas nāk iekšā koncertā, un mēs smējāmies, ka drīz būs tas laiks, kad viņš liks aprocītis manos koncertos. Tev jāsāk jāsāk domāt par, nu, to skatuviskā vārdu, tad lahonismu ceizinājumu, Jānis. Es par to arī aizdomājos. Par Šipsī, nu, paliksim pie Tīnas, vai izdomās kaut ko vēl tādu nu, tas, lai, ekstravagantā. Varbūt, paliek kaut kādos sapņos, kad es nosapņošu kaut ko foršu, varbūt tādu, bet es pagaidām vēl neesmu izdomājis neko, kas man šķistu pietiekam labs. Tur kādas sajūtas ir jāpieslēdz klāt. Jā, nu, kaut kam tur ir jānotiek. Mm-hmm. Tīra, cik sen tu draudzējies ar ģitāru? Nu, tas sākās, kad man bija kādi 10 gadi, un, nu jā, tur dažādi tie aspekti to ietekmēja. Pirmkārt, man draudzenei bija tā, ka viņai ģimenē, gan tētis, gan viņa pati, tu spēlē ģitāru, man likās ļoti forši, un tad arī es uznāk, man tētim ir ģitāru mājās. Un tikai tad? Nē, nu, es uznāk, es zināju, vienmēr, ka viņam viņa ir, bet viņš tā nebija tā baiga aktīva, viņa spēlējas parasti, un tad es viņu piespiedu kaut ko man... iemācīt kaut kādus pāris akordus, un tad es nonācu pēc tam tādā folkloras nometnē, kur jau vairāk kaut ko pamācījāmies, sēdus tautas dziesmas, un tad tas kaut kā palika manā sirsniņā ļoti, un tad tik ļoti, ka es joprojām neesmu dabūjis laukā. Ļoti iedvesmojoši. Tu vēl, es zinu, aizraujies, nu, vismaz kādu laiku ar tādu vizuālo mākslu, nu, fotogrāfē, piemēram. Jā, nu, jā, kaut vai... ko nedaudz. Jā, kā tur iet tev? Nu, tur ir tā, ka pārsvarā man sanāk fotografēt ar telefonu, jo tas man vienmēr ir līdzi, un kad kaut kas notiek, tad man tad ir ļoti viegli, ka tur telefonu to var nofotografēt. Vienīgā problēma, nu, ka, protams, tur tā kvalitāte, un ka tur arī ir tā, ka, nu, piemēram, tumsā vai kaut kādā spilgtā gaismā tu nevar tā ļoti smuki kaut ko dabūt. Bet, nu, tik, cik man šobrīd tas ir nepieciešams, tik man ir ļoti labi ar to telefonu kameru. Bet nedaudz es fotografēju arī ar filmiņu kameru, bet tas ir vairāk tāpēc, ka tas vienkārši, manuprāt, ir ļoti interesanti. Mm-hmm. Bet kas zina, varbūt Cēsīs mākslas festivālā kādu dienu, kādu nākamo gadu vai aiznākamo būs arī tava fotomākslas darba izstāde? Tieši tā, jo festivāla galvenais, tāds varētu teikt, vadmotīvs ir izcilība un eksperiments. Principā, ja tu sāc šogad eksperimentēt, tad varbūt jau pēc pāris gadiem būs izcilība arī tajā pašā fotografijā. Cerams. Yeah. Nu, lūk, šīs video mākslas un mūzikas sintēzē ir taps arī tāds jauns video, jā, dziesmai Meža parks, Šipsī autors, bet, nu, to es aizpildu ar to vizuālo līniju, ja viņš ņem visu darbību von Stricka villā uz sevis, jā, un to dziesmu, tad tu brīžām parādies. Un tikmēr es Islandē pastaigāju uz kalniem, jā. Jā, ļoti smuki tur tā viss kopā. Islanda, tas ir nesens brauciens kaut kāds ceļojums. Jā, mēs bijām nesen māja beigās un jūnija sākumā. Man brāls arī tur. Jā, mēs tur bijām uz 5 vai 6 dienām. Jā, tādā iedvesmojošā braucienā, kas, manuprāt, bija nu, ļoti tāds tiešām iedvesmojošs, nevarēja atrast citu vārdu šobrīd, lai noraksturotu tāpēc, ka tā Islanda tiešām, visi vienmēr saka tur, jā, nu Islanda pilnīgi citādāk nekā visas Eiropas valsts, tur ir kaut kas pilnīgi savādāk, man likās, nu jā, jā, kā tad? Bet es aizbraucu, un tā kā tiešām tur ir pilnīgi citādāk. Nu, tur ir tā, ka man tagad šķiet, ka, ja es kaut kur skatos, piemēram, tur kaut kādas bildes vai Facebookā vai kaut kur, un ka es apstājos un es skatos to bildu, un ja tur nav pierakstīts, kur tas ir, man vienmēr, nu, ja tur ir tas Islandas ainava, tu vari tomēr kaut kā pateikt, ka tas ir tur, jo tur tiešām ir kaut kādas, nu, specifiskas tās nianses un dabas tādas parādības, kas citur, nu, vismaz es nekad nebiju redzējusi. Mm-hmm. Nu, Islanda vispār tagad tāda. Kļūst par tādu fetišu lietu un modas lietu. Arī futbola dēļ, tad pieķert klāt ir arī futbola fani un tifozi. Nu, mēs tifozi. Vien pirms futbola tur. Nu, jā, bet tā saka, tagad tas izplatās tā Islandas tā
kultūras elpa un sporta telpa arī uz visām pārējām valstīm. Labi, liksim mierā Islandi, kaut arī to Islandi varēs noteikti arī just šajā dziesmā un redzēt arī pirms nedēļas ir, saprot, ievietots šis te video, Vimeo var redzēt un vēl varbūt kaut kur... Jā, man liekas, tikai tur. Tikai tur, jā, un pierējas arī baudīt dziesmu, bet, nu, novēlam cēsīm, protams, ritīgi kopā ar apmeklētājiem un viesiem izbaudīt šo te garo festivālu. Tas no 15. jūlija līdz pat... No 15. jūlija līdz pat 14. augustam, un atklājam, kā jūs teicu, šo piekdienu ar koncertu klātbūtni, pieminēšu Pēteru Vaskačela koncerts. Tā kā visi, laipni aicināti, jau sākot ar šo piekdienu līdz pat 14. augustam. Nu, un tāda viena maza kulminācija jau 16. jūlijā Vidzemes koncerta zālī, šipsī koncerts, jā. Nu, un liels prieks, ka atnācāt šodien un aicinām visus uz cēsīm. Sani Tozoliņa no Cēsu mākslas dienu organizācijas, kā saka, avangarda bija pie mums ciemos un paldies Tīm Šipkēvits. Paldies, jā. Paldies. Jā, paldies. Es domāju, ka visu šo te mūsu jauko tikšanos ir jāatrisina nospēlējot dziesmu Meža parks. Šipsī. Klausimies. Nu, un es pat varētu teikt, ka es skatos.
thank you.